izvirzās kvartāls, un tā arhitektiem gan ir zināms šīs vietas, ka tā tiek atjaunota, un tāds tiek daudz sektas populārās skolas, un tiek atjaunoties visu pustiņu pasākumu, bet arī tās man pašreiz ir netālākos darba vietas, un gan atrodas, man liekas, kaut kas šeit, ne šajā jaunajā rajonā, bet jāsakot, lieta tāda, ka tieši šajā jaunajā zonā, kas ir pievilcīgs, piemēram, visiem jauniešiem vispār interesantiem, ļoti augsts tādi mazi uzņēmumi, nav saprašanas, kas ir par uzņēmumu vai ko viņi dara, ka tas pieņem, ka tas ir mājas pārstāvs IT, varbūt arī kaut kādas investīcijas, mazākas kooperācijas, kas arī ir, nezinu, standārtas, kaut kādi jaunie uzņēmumi radīšana, vai arī kaut produktu izveidi. Bet dienas laikā, kad es tur staigāju, tur vienkārši, es nezinu, tā kā zombiju ielai no sērijas, tur nekas nenotika, tur vienkārši tā kā varbūt iziet pīpauzēt, pusdienu laikā aiziet, nezinu, uz mašīnai, bet pa lielam tā kā problēmas tajā kvartālā ir tas, ka tā kā potenciāls ir, teritorija ir, iespējams arī cilvēki ir, taču nav tā driving force, kas tā kā to visu nestu laukā un to visu attīstīt tālāk. Ja tā kā šīta mazā iela, viņa actually ir ļoti minimāla, tā kā to visu potenciālu, kas varētu būt šajā kvartālā. Un kvartāla robežas, kas ir to, ka tā līnija neslēdz, vai arī kā tās ielas? Tā kā viss tas ir šajā. Jā, tas bija viņa mājaslapā arī rakstīts, ka tieši šīs ielas, tas ir tieši tā vecu kvartāla robežas. Un tas man šāko biznesu pārstāvju? Tas ir mikros. Tikai tas nesabiedri viņus nāk, tāpēc, ka tas ir Latvijas kalbām, tāpēc uzņēmums, kurš to rūteru, un rūteru, kurš viņus izsūta uz Ameriku un lielākām valstīm, un tikai tātad Latvijas iesargas. Bet, jā, un ar to es saprotu, katru mēģināju sazināties, uz to laikam. Jā, mēs centos sarunāt tikšanos, bet nav panākšanās. Jā. Kā viņi manifestējas kvartālā? Ko viņi? Kā viņi manifestējas, pēc viņa biznesa, viņa šajā vietā atvadā, vai to prezidents jūs sajūtas kvartālā? Tieši par mikrotiski? Tāpēc, ka viņiem... Jā, tāpēc, ka viņi, piemēram, un tas kvartāls, kas kaut viens vairāk iesaist uzņēmumi, kas tieši izskriela, un pārējie tur arī apkārtās visas vecās ēkas vai šraus. Tā saprot, ka ir viens liels uzņēmums, kurš tagad renovē pilnīgi tās lielās mājas, bet attiecīgi viņš, kā lai saka, viņš ved laukā, bet sen laukā visi piemītnieki, kas tur jau iekšā ir strādā, un tas, saprot, ir liela reforma, kas šobrīd notiek, bet viņš jau mūsu kā apmēr visu teritoriju, nedodoties tā citu. Bet tā prezents, runājot par simtautiskiem griezumu, ir tāda liela ēka, kura, ja nemaldos, vai pat daudz viņa šeit atrodas. Jā, viņa šeit atrodas, bet viņa ir tādā savā burbulītē, tā, viņiem nav īsti interesi, vai viņa tālāk attīst. Tā kā iet ielās un attiecīgi interesēties, kas apkārt notiek, tāpēc, ka viņiem liekas, ka labi tā. Jā, tad viens punkts, ko es teiktu, es nezinu, pēc ļoti uzlāk skatīt, ir kādi vidas objekti. Kopumā jums noteikti ir foršas centrs izlīdz bibliotekām, un tas bija nevis peļņas centri, bet tas produkts, ko jūs izsākat, varbūt nebūs uzreiz uzkārtīgs līmeņa uzņēmums. Kad veicat interviju, noteikti pievēršat uzmanību vidas arī elementiem vai kaut kādiem objektiem. Tas kvartālā nav stūs, bet mēs nevaram no kaut peļņas, kas varbūt nav no secinājumiem zīmās. Bet tā kopumā, jā, tas, ar ko jūs prāt ir vai interjera vai vidas elementi, jums bija kurš nokās pilns? Ok, tas nozīmē, ka man moduļu mājas un kaut kas tāds. Jā, iespējams, jā, varbūt tas ir mēs kā mūdzināt par kvartālu. Labi, paldies jums. Pēc nākamā reizi gaidām pabeigts interviju, un tad jau varam aicināt laikam ceturto, piekto komandu aicināt. Nākamā ir, labi, vienkārši šeit uz kvartālu nosaukums, tā būs vieglāk spīķeri. Spīķeri komanda. Good.
runāt par Jā. Arī tur tāda māja aplīte, viņam arī tas tādā svarīgāk vajag. Jā, mēs izanalizējām Spīteru kvartālu, tas ir mūsu izvēles kvartāls. Viņš atrodas starp Latgales un ģenerāli Radņu Krasnovu, tā adrese ir Latgādnijas iela. Tas ir tāds noslēgts, tas noteikti izstūrīts, iežogotas tērs, tāds diezgan privāta vieta. Tur ir skaists vecs ieģeļu mājas, kuras pašlaik atjauno. Tie varbūt lielākie plusi, kas ir, tas kvartāls ir diezgan tuvu stacijai, centrālajā Rīgas. Nozīmē, ka tā cilvēku plūsma tur varētu būt, ja viņiem būtu interesi uz turien aiziet. Teiksim tā, pēdējais pasākums vispār notika 23. gada septembrī. Tas bija Rīgas krāmsvirziens un tas diezgan beidzīgi, jo, manuprāt, tā ir ļoti izcila vieta, kur pavadīt laiku tādā noslēgtā vidē un savā komunā. Bet, diemžēl, tas viss ir kaut kā beidzies un manuprāt, pat neesmu dzirdējis, ka kaut kāds koncerts notiktu Spīteru koncertu zālē vai vismaz kaut kāds vai grandios vai svarīgs. Jā, tur ir daudz uzņēmumu, visādas jomas ir pārstāvētas, tirdzniecības, medicīna, kultūra, IT risinājumi. Tur ir iespēja izīrēt īrojuču vai aiziet pat uz muzeju, tur bija Rīgas geto muzejs, kur vēl joprojām. Jā, kaut kas. Tad sezonalitāte, jā, tā komercdarbība norisināta caur gadu. Paši pasākumi arī teorētiski varētu norisināties caur gadu, īpaši Spīteru koncertu zālē, jo ir arī vietas, ko var izīrēt citiem pasākumiem, bet, teiksim, tajā centrālajā laukumā, tur arī krāmsvirziens notiks, tas ir vairāk standarts vasaras mēnesiem vai rudeni pavasarī, jo, diemžēl ziemā neviens nevis pārdzīvot. Arī intervējot, nevis iedzīvotājs, bet cilvēks, kurš strādā, viņi arī minēja to, ka tā vislielākā tas mīnus, ka nav nekādas aktivitātes vairāk tur, jo agrāk, kad bija, viņi arī apmeklēja, bet tagad, kad ir tīk noklusis un jēši, tad zadusi dzīvība, tad pamesta vieta liekas. Tā 50 centus ir tur vispār kaut kas, ko nopelnīt, jo viņam tā pieeja, tas diezgan tāda do it yourself, bet varbūt jūs manījāt kādu vietu, kas peļņas potenciāli, vai kaut kādu internetu, tas atzīmēs uzņēmumiem. Mēs pieņēmām, ka pelnošākais uzņēmums ir Eiropas dzelzceļa līnijas, kas nodrošināja, kas palīdzēja organizēt Rail Baltica izbūvi Latvijā kaut kādā mērā, jo pārējie uzņēmumi vai zobārstniecības vai tādas lietas, tas vismāk arī ir pelnošāk, bet varbūt netik lielā apmērā un tā telpa ir norīt var nopelnīt citu pasākumu un finanšu atļauju. Ja runājot par startupiem, tad tur viens no galvenajiem inovatoriem ir Startup House Rīga, kas darbojās arī tur. Mēs satikām vienu no darbiniekiem, kas, Evelīna varētu precīzāk pastāstīt, bet arī viņu mēs intervējām tieši par to kopsadarbību tajā Startup House telpā. Tāpat kā tur ir uzņēmums Principai, kas arī ir tāds diezgan kvartālu mērogā ietekmīgs. Mums tā kā vairāk pastāstīt tieši par interviju rezultātiem. Tas nākamais, pēc šī konkrēta intervijām, tas pats intervijas, pats 30 sekundes, vienkārši atvērt main takeaways, bet vēl pie šī jautājuma, lai es runātu, es gribu tevi uzdot jautāt, es varētu nevarēt, tā kā apdomāt. Komentārs jums, ko cik man ir nepiecies, ka man ir public business, kas nav mums tāko uzņēmumi, bet viens punkts ir tāds, jā, kad, teiksim, viņiem ir iespējams teikt, hei, pēc šajā kvartālā, vai jūs esat apvienot Rīgas provocā, kaut kā uzlabot darīt, un tad ir interesantāki, un tas palīdzēs jums vairāk nopelnīt, tas ir questionable, bet varbūt tiešām darbinieks, bet reālāk, ja tā ir problēma, kas jākopēc kārtības viņa problēma, un otrs ir tie pakalpojumi, kas ir uz vietas. Tas laiks izstāst, ka jā, varbūt iepriekšējos kvartālos varētu daudz, ka pakalpojumi nav, varbūt tāpēc, ka ir viena, kas pienāks vasara pavasarī būtu interesanti salīdzināt, bet tad droši vien mēs ar intervijām. Es domāju, arī tā liela problēma, ko izteica arī no intervijām, ko mēs dzirdējām, ka it kā sabiedriskais transports tur iet vienkārši centrā, bet tur iet tikai viens tramvajs, cik es sapratu, un tā satiksme arī ir tāda, kā sanāk, tu brauc tikai no vienas puses.
ka tā pieejamība viņa nav pieejama tā kā kaut kādos citos kvartālos, kur nāk daudz sabiedriskie, un tas kvartāls pa ceļam, un man liekas, tā ir tā problēma, kas tā kā īsti nav cilvēkam pa ceļam tas kvartāls. Un, ja viņš nav pa ceļam, un tad nekas nenotiek, tad viņš neviens neiet. Un tad es vajadzētu radīt to tā kā mērķis, ko iet. Lai gan, ja tu esi pārvietojies ar auto vai ar velosipēdu, tad tā pieeja ir no visām pusēm. Vienīgā problēma bija, ka nav kur to mašīnu atstāt. Nu, jā, tā ir tāds maziņš parkings ir, bet... Nu, nav pieteikums, jā. Labi, varam iet uz pirmo interviju, tad droši to problēmu, tas identificēt kādu problēmu. Nu, es runāju ar pārstāvu no Start School, tas ir kā daļa no Startup House. Un tāda lielākā problēma, ko minēja, ir tas, ka nav tiešām tie pasākumi vairāk. Un arī par vidi viņi minēja, ka gribās vairāk zaļumiņu. Nē, viņi paši teica, ka viņi paši rīko, bet viņi gribētu, lai tā kā kaut kas tur notiktu, lai būtu tie cilvēki tajā kvartālā. Tā ir tā problēma. Okay. Labi, nākamais. Jā, šeit bija līdzīgi. Noķērām pārstāvi, kas strādā ēkā, kas ir blakus Startup House-am, un teica, ka jā, Startup House-ā kaut kāds pasākums ir. Septembrī arī bija barbecue ārā, bet ka vairs kopš Covid tie pasākumi nav. Tad es minēju par tām stāvvietām, kad šobrīd tur ir liels bruģēts laukums, uz kuras tad tā nelegāli tiek tās mašīnas novietotas. Tad ļoti maz apzaļumos, tad kā atgriežoties pie tā, ka tur ir liels bruģētais laukums, kas īsti nav izmantots, bet viņu varētu izmantot šiem pasākumiem. Un jā, tad apjautājāmies arī par dizainu un vispār kā tā vide ir labi iekārtota, tad apkārtējā vide ir iekārtota ļoti labi un ērti. Savukārt, ja mēs runājam par cilvēkiem ar invaliditāti, tad tieši telpās, tad cik tās ir vecās ēkas, kas tagad ir ar jaunu nozīmi, tad viņas nav pielāgotas mūsdienu universāla dizaina standartiem. Okay. Bet par filmātām mums ir paņemami labs, noteikti tā, ka ietiksies ar sāpes no laikiem ir valodījās, jo cilvēki gatavs viņām maksāt. Nākamais punkts, jo tas nepatīk, ka nav zaļāk, bet ja tas laikās mēs viņam gatavs maksāt. Bet pēc jūtas, ka viņi būs. Kas ir pamats? Mums ir no Afīskinēja. Afīskinēja. Jā. Izmēr būs par pasākumu nedēļās. Jā, mēs jau savilkām paralēlis. Good. Nākamā intervija. Jā, tad mēs intervējām arī priekšstāju darbinieku, un šeit būs tas galvenais, ka viņš arī pats jau sāk ar to, ka viņš labprāt vēlētos, lai kvartālā notiek vairāk pasākumu, un sadarbība arī starp uzņēmumiem, jo šobrīd, kā viņš minēja, ja tur notiek kaut kāda uzņēmuma sadarbība, tas ir tas principā no Startup House, un ar to arī beidzās. Par labiekārtojumu viņš arī minēja, ka soliņi tā kā ir, bet tās brīvības nav. Un, kas bija atšķirīgi no pirmajiem diviem respondentiem, tad šis pārvietojas ar Bolt Drive, tāpēc viņš uzskata, ka parkings nav problēma, un viņš neatbalsta to, ka cilvēki novieto automašīnas kvartālā iekšienē. Viņam liekas, ka tas bojā visu to vizuālo efektu. Un vēl viņš minēja, ka tā kā no tādiem praktiskākiem risinājumiem, lai tas varētu rīkot pasākumus, tad būtu jāievieš publiskās olas, jo šeit tādas vispār nesot. Šis atkal nav uzdevuma pateicoties, jo tam mēs ierādījām publisko solis, kas arī bija atvērta, bet par to kvalitāti mēs nevaram neko galvot un tā. Un vēl viņš ierosināja dzeramā ūdens. Okay. Es kādu lekciju samaksāju līdz mēs par solis, lai viņš tā augsts komforts, kā ir viss puses ir un kā maskas no turpinās mūdens un nāzes un kaut kādas tādas fakultātes. Labi, paldies jums, jūs man gribētu lielo plusu, vai tad informāciju? Vēl viens. Jā, tas uzlaiks pareizi kafijas draugs. Jā, mēs intervējām arī kafijas draugu darbinieks, un viņas arī minēja šo problēmu par autostāvvietām, kas atvieglot arī viņām pašām darbu tur, gan arī viņam ir starpos veikals kā servis, līdz ar to viņiem vajag piegādāt arī tos pašus kafijas automātus, citus preces, un tas arī apgrūtina šo produktu pārdošanu. Jā, pašiem apmeklētājiem arī nav šī vieglā pieeja. Un vēl viņas minēja to, ka viņām ļoti patiktos būt kafejnīca, jo ļoti daudz cilvēku nākot, un viņi ierauga šo kafijas draugus veikaliņu un domā, tur ir kafejnīca. Varēšu kaut ko iegādāties un apēst, bet patiesībā tā nav. Tas ir ļoti labs, protams, jā. Tad viņi tālāk intervēt, cik gribētu, viņš pietilst labi masīšiem pastāvā, bet tādā veidā veidot tāds enerģiju. Jā, tad viena lietotā intervija, kur es varēju daudz par neatklāt
atklāja virzienu, tad jūs varat paspēlēties to un tad jūs validējat priekšsakums uz EO, jūs uzliekat pop-up planēju sistēmu ar kampaņu, un tad jūs kādu cilvēku dienas laikā nopērk. Un tā, tad kopumā paldies, Maliks, aplausījums. Tā, nākamā komanda. Pēc speakeriem mums ir Raina Kvartāls. Here we go. Anna, kad varbūt mēs tad atliek tām personām, kas prezentē. Jā, ieradās mums labi bērni. Un tad Lukiņš tiem, kuriem paprasīja Lukiņš. Ok, tad ir beigas. Parunājām interviju šodien ar Rīgas visiem, bet tā vienīgais, ka nav daudz, tas sarunāties par tās, mums ir nešām liels. Как ты знаешь, бандитка? Дома на улице ты есть? Tā, kopumā arī pats par to nezinu, tieši vērtī vienās ir pakalni vērtī tikai mīnus, tāpēc viņš izvēlējās, piemēram, tur būtu tikai labi telpas, piemēram, vai es to biju Microsoft Store, lai arī speciāli īrēju telpas, tā kā pabot vai tur savu tirgus, vai darbinieku, tā kā nebūtu iespēja nesatikties ar inovatīvi domājošiem cilvēkiem, tā kā tāds inovāciju simbiozi vai paradigmas, kas arī ir, var strādāt, un bieži vien tiem kāpēc uzņēmumiem ir liela apgrozījums un liela tā budžeta kapacitāte, tad jauniem radošiem inovatīviem māksliem ir pagrūtāk ar to naudas plūsmu, kas tādā veidā ir izmantēt kvartālā atcentrām. Tā kā tas teikt, ka nevajag vienmēr dīstrumu vai šausmēties. Labi, kā jūs nesatiktajās pēdējās, vietējos sektors, Jā, viņi ir lielākais. tad jau vajadzēja pazināt. Lejā ir vairāk atbildēt cilvēki no tajās vēlētības ir tādi tie, kas teica, ka nav šo parādot par pasauli un apakšējie sektam. Vienkārši, ka viņi negrib redzēt tādas asociācijas, viņi tā vienkārši darba vietas.
telpu, kur īre, un to neuzskatu par neko vairāk, un tur negrib ilgāk uzturēties, un kāds tur attiecas. Nevajag to kopīgi sajūtu, lai gan apakšā runāt tieši pēc tevis. Mēs tāpēc nekā jautājums, man ir tāds uzvērs patiesībā. Tas ir ar to nākotnes vīziju, tā pati ēka vai kur tiek maksāta? Principā šī ir tāds tagad, un tad blakus ir plānot veidot mākslas skolu, uzstāju skolu, un jā, šis ir uzstāju domām, jā, papildus. Ir sākus, kad ir darbs, kā papildus tās mākslas tāls, vai jābīla tāls, jau tas jau tā darbojas, uzvērt mākslas mākslas. Anda, tu kāds komentārs, Anda, pēc Jā, man vienkārši liekas, tā ēka, kas ir zilākā, tāda 7 jau tehniski jau darbojas kā tā mākslas tāla. Pēc skaidrīs, ka tomēr 2 ēkas. Viņa vienkārši nav izremontēta. Jā, es redzēju, ka viņi bija, man liekas, jau projektu iztaisījuši. Tas ir tās. tādas problēmas, kas formāti bija tādā, Jā, viņam nekas nepatīk, neko nevajag, nestrādā. Tur viņš ir idejas tā. Jā. Bet man nav atpatiks. Ļoti labi. Tā, uz tālākajiem punktiem, vai tas ir būtu atpatiks? Rīguma tūkstoši. Jā, Es gribēju tieši prasīt, vai tur ir tāda coworking, vai kur tu vienkārši vari iet kopā sēdēt, tur nav tādas telpas. Vai tikai gaitenis, ofisiņi. Ja, man tas liekas ļoti interesanti, jo es vienkārši taisīju pats šēku. Sanāk, viņi tā kā kāds 2-3 gadus tā kā te būs radošais kvartāls, un tad viņi uztaisīja projektu, uzbūvēja un salika bildes noma. Es tā kā skatos, kur ir tas radošais, ko tā kā mēs visi tā kā kopā tā kā panojām. Es skatos un neielika, un tā kā ļoti interesanti, ka vienkārši, ir kaut kāda ekonomiskai droši vien apsvērumi, lai katra telpa tiktu izdzīvēta, un tur kaut kādi izdevumi nosaktos, jā, un tā kā viņi burtiski aizmirsa par to sociālo funkciju. Teiksim, tur tuvumā ir kaut kāda kafejnīca, vai kā tur naktis, tālāk prieliku par restorānu, kur tuvēs. Jā. Pēc trūkuma.
teiksim, cilvēki iet kaut kur uz manču, vai viņi atnes savas piesmēs, viņam arī vajag kaut kādu telpu tur. Kāpēc? Pēc tās visturiem? Respektīvi, pirmā savaiksties radošie uzņēmēji, bet viņu tā funkcija nav tā kā veikals, tas ir likās darbnieks, vai nav kā darbnieks, kur ir atļaupās nopirkt, ko
mēs visi pajautājām arī mums, kā vienkārši sanāca, ka atvērtās izprast telpām un attīstītas, dabūjām dzirdēt, ka gan to akvārijā nav pārāk labi, kad notiek šajā pārējā telpā, arī zinām dzirdēt. Uz šeit, lai tas būs tas, kur ir aktīvi aizsardz dzīvniekiem, tur var stāsties par to kādiem redzēt. Nu, jā, tur ir tāds tipa siena, ko mēs arī no ātras redzējām arī to tādu. Jā, man aizskatās, ka vienkārši rakstus ir vienkārši, kad jūs zināt, ka rakstus ir lidumā, bet lielākā daļa rakstus izlidās tieši tas kā saimnieks, kad jūs atstājumi, kā šajā telpā, tā kā viņi kaut kādā veidā panegam tur, runām no to, kā izlido rakstus. Un tad jūs kā šeit izolācija, tad to ir grāmatā. Interesanti dzirdēt, ka cilvēki, jā, lielākā daļa viņi domā akustika, bet izlaiž būs. Jā. Un tam tas par intervijām varbūt. Penis te, kas ir pamatā lietu visā. Tā taisnība jau visās atstāv no departamentiem, un tad ir kaut kādi jauni uzņēmumi, kas varbūt tur atnāk, aiziet, bet viņi varbūt notic. Un dažiem tur ir tā viena telpa, kas permanents, tā kā coworking. Tas ir ļoti taisnība. Bet jūs varat strādāt, jo teritoriālo zonā jūs interpretācijās inovatīvi tas kvartāls apstājas pie visu durvīm, vai viņš ir Mēs vienkārši izcēlām tā kā to daļu, kuru mēs parādījām lielā pēcē, bet jā, nu tā jau ir tāds savu izvērtu citām laboratorijām, tā kā tā kā tas ir izstāvis, bet mēs uzlikām visu, nejauši visu SLU sekciju, jo mēs jau prāvīgi nogadījām, mēs vienkārši gribētu parādīt. Arī kā šī jau citu, varbūt šīs daļas savstarpēji atrodas. Jūs protams, visu to panākam, tas tā pļāviņas pēc filozofija.
ietiesības attiekot ar tādām jaunām. Turpinot šo tēmu, ko katram individuāli patīkamies, kas dzīvot runā. Jā, es izvēlu skolu, kur ir projektu vadītāji Ģidam Publikā, un viņš jau tad pastāstīt, viņai šajā pirējā telpā nav savācīt darbu galdu, viņas darba vieta, protams, ir dzīvām, un ka viņai, laikam, nepārāk palīdz šīs atkārtot plāniem, kas ir kopā vienā telpā, jo vispār strādāt līdz viņas pasakīt saviem projektiem, un viņas ir savā brīdās traucē, bet, jā, viņa ir pagājis uz kaut kādu darbošanu, kas to veici, arī pareiz, ka viņa ieteiks kādam varbūt iestrādāt savu RTU, kas ir Ģidam Publikā. Un izslēgt tādu secinājumus, jā, es vienkārši varam pieņemt svarīgi iemācīt vecāliem, mērķiecīgi izvirzīt gan kā mērķis, un arī novirzīt finansējumu uz ilgspējīgajām un sociāli atbildīgajām praksēm, vismaz turējot, lai tas Tāda komanda nodalījums varētu meklēt stāstus, kas neprāt, ka cilvēks skatījumā nav tieši pauzēs, karot, ko viņš gribētu, kā varētu būt skatījumi, ja arī to komponentu tā tāds produkts. Bet jā, vēl vēl tā mums ir.
Viņiem arī ir telpas Jā, tā ir problēma, nākotnē, ka pastāvot ir atkarāt inovācijas, tas ir dabūt vietas, ka universitātes ir pastāvot autors pašiem, ka viņiem rodas pilsēm, ka viņiem pēc jāpanāk campus, kas īstenībā tās enerģija varētu būt runāt. Un tad interviju bija labs līdzenis, ka grupā man liekas, jums komanda tā negribas, varbūt tā īpaši nepaldies, bet es minēju to, ka ir hackathoni, voucheri, un tad tā kā būtu viens plūs, no kā viens no veidiem, tā inovācija pastāvs par pelniem, un uzturēt to vajadzību, tā gadījumā tas ir mākslinieks voucheri, un es to teicu, ka veids, kā ir dabūns, un mēs to hackathoniem un pašiem strādāt. Mēs tur būtu gāju, lai tas teicu, kā ēdas nākas prototipē, un tad viņi organizē hackathoni, kuros tā kā tādas prototipes, un tad ierobojas valsts, piedāvā viņiem grāfikas, un tālāk realizēt. Tad bija tas, ko mums vajadzēja atrast, tā kā vēl mēs bija komanda dabot lielāku pusiņu, izdevot pusiņu, un paldies jums, dod aplausus. Jā. Jā. Mēs komanda. Tur ir daudz, ko mums būs jādod visiem, vai mēs telpīt reizinātā pusiņu, vai tas ir telpīt reizinātā. Jaunā teika, zoniem būtiem vairāk pastāstīt aktīvas, pastāstīt uzņēmumus, skatīt. Es varu tevi skatīties, atrod diezgan daudz uzņēmumus, es kopā un pārstāv 20 tēmas. Tā kā kādā sabramies, infekcijas, viņas nāk ēdināšana, veselības aprūpas iestādes, arī bankas un finanses iestādes. Zināmākie uzņēmumi Maksimums, Siemens un Tetrapak, savukārt Latvijas būvniecībai svarīgākie, arī būtu Frīdeks, kas ražo betona vīzes, kas ir patērētas, viņas tiek izmantotas visā pasaulē. Tāpēc Latvijas betona savienība, kas iegūda diezgan svarīgi ieguldījumi tieši Latvijas dažādu celtniecības uzņēmumu attīstībā, un arī, protams, Roklovis, kas ir sadīgs. Tālāk par jaunošāko, kas ir nozīmē. Jā, tieši vēlreiz jaunotām ir varētu būt maksas, jo viņas ir veikals, viņas iekšējā visā Latvijā, bet, ja tur vien no uzņēmumiem, kas ir bāzēs, tas noteikti ir avansētas, kurā vērtība ir miljārda, un ka nodrošina pakalpojumus, kas arī ļoti diezgan aktīvi finansē dažādus projektus, idejas un idejas finansēšanas aizsardzību Latvijas. Viņi ir 8. vietā. Un vēl blakus bijušam Eltoram, tagad uzbūvēt mājas, kurā ievāktas galvenais Svetbankas birojs. Tas ir netiekot jaunā teika, bet Svetbanka ir krietni vērtības viņām ir garantē. Līdz ar to varbūt, ja tiek kvartāls kaut kā sāks kopā iedarboties, tad iespējams var pārņemt valsts vēlētājiem. Tad ir autostāvvietas, kas maksā gan arī iedzīvotājiem, arī kalnos lābī, kas ir 2023. gada ir 38 vietām, nodrošināt arī veselības infrastruktūra un arī darīja pārvietošanu. Un tad par to zonējumu, es redzēju, ka
dzīvojamajā zonās, kur ir vairāk kādas desmit ģimenes paredzētas dzīvot, un arī zaļās zonas ar rotaļu laukumiem. Un tad šeit ir tā Vīnes un komerciālā zona, kurā atrodas 4 birojāji, tas ir Ausmas, Henriks, Alkas un Telefors. Un tajā birojā tāds savukārt arī atrodas tādas publiskā principā, kas atvērt veikaļiem, saloniem, šādos pasākumos, kā arī pastrādāt tāpēc, kāpēc ir tādi uzņēmumi, kuri var varbūt veidot kādu sadarbību, veidot jaunas idejas, projektus, un, jā, kopumā galvenā teikt, ļoti modernas cilvēks, Labi, tev paldies, ka tu pakalpojums tīkums, tad viņi jau kaut kas Jā, jau paldies, ka pakalpojums tīkums, bija labi nodalīts pēc kādiem daļas, kas ir vietas, un tad uz grāmas, tā vērtības kaut kāds uzņēmums, kas ir rada. Protams, tev grūtāk izteikt, un tālāk pārvalidot datus, bet es nesakarētu, ka uzņēmumu atrodu iespējams, ka jā, kvartālā būs, un noiet vairāk filiāls, tad tas nebūtu tieši tur, kas filiāls strādā. Tas tā kopumā labi, un tad man intervijā varbūt jātās, ka mums tad bija tāda galvenajā secinājuma, ko jūs atzīst, izpētīt to vajadzību vidēt, pēc mēs izpētīt to kvartāls, bet ar to joprojām cilvēku būs kaut kādā ziņā nav vienmēr. Jā, tad es informēju divus cilvēkus, un no Latvijas Savienības, kurš to ir izdarījis Maltos, kurš viņa abas izklausās iespējīgās attiecībās strādāt pie kā brīvprātīgais vismaz 2 stundas nedēļā. Un pats viņš šajā rajonā strādā vairāk attālināti. Tāpēc, kā mēs kopā rēķinājām, par šo pusgadu, ko viņš pavada savā amatā, viņš ir nostrādājis varbūt 24 stundas, veikā bija tikai 2 reizes, un pirmais iespējas viņam ir labs. Viņam patīk skatināt viņas biroja, viņam patīk stāviet pie biroja, tad ir kopējais iespējas ir labs, tas ir tikai 2 reizes. Tad es intervēju arī jaunākais iedzīvotājus vistas, un viņi jau pieminēja vairāk problēmas. Viņi teica, ka viņas dzīvokļi ir šādas problēmas, problēmas misumu, kā arī ir ļoti liela problēmas automašīnām, un tās ļoti dārgas, to bieži piesūst. Ar sabiedrisko transportu ļoti labi nonāk visus uz vajag. Cilvēks Baiba un Mārtiņš, ap divas strādā, jaunajā teikā Baiba strādā 2 gadus, Mārtiņš 10, abiem diviem ļoti pieredzes kvartālā. Tās noformējuši pirmiņās, pēc, ka Baiba bija ļoti sirsnīga meitene, kas bija patīkams pārsteigums. No pirmā intervējumā, kas bija tāds puisis, viņš piekrīt intervējai, bet viņš atbildēja ļoti agresīvi. Tāpēc es viņu interviju neiekļāvu. Šitas ir jādara, jo tā īstenībā negatīva. Es to nākamreiz noteikti es tev uzgūlu, ko kaut ko tādu lietu klientē. Es nopienu klientu kašanas, un viņiem ir steigums. Abiem cilvēkiem šeit ļoti patīk. Galvenā priekšrocība ir attālums no centra. Var izbraukt ārā no pilsētas ļoti ilgi un iekšā pilsētā, tad viņi ir sastrēgumi.
galvenā priekšrocība, kas patika Baibai, bija tas, ka ļoti daudz vēstules minēja, ka šeit nāk vai arī viss apkārt, kas bija ko izvēlēties, cilvēki nāk vai, tāpat tās arī gids, viesībnieks arī iedzīvotāji vidū. Tas, kas viņai nepatika, vienīgā lieta, ka autostāvlietas ļoti dārgas, savukārt Mārtiņam autostāvlietas ir maksas, kas bija uzņēmums. Māte bija nebija savs? Nē, Māte bija 10 gadu pieredze. Tāpēc sinerģija, jā. Mātība minēja, ka viņiem dažreiz notiek kaut kādas kopstrādes projekti, kopstrādes telpās, kas vēl patāvi bija. Bet reti, vai minēja, ka vienīgā sadarbība citiem uzņēmumiem ir, ka viņiem ir atlaidi. Būtībā mēs bijām tur diezgan vējainā laikā. Bija divi kategorijas cilvēki, kas tur atlasās viņas sveicināt, un visai, tad būs cita kategorija, kas ir vīrieši, kas remontēs no mašīnu vai ko darīt. Un tāda intervija uztaisīja jautājums nepieciešams. Kopumā viņš nerekomendētu jauno tēti, tā kā dzīvokļiem. Mēs tur nestrādājam, laikam, kad ar dzīvokļiem tā, ka tādas tēti, tad tur ir diezgan daudz augstās, kas koncentrēs vienā vietā. Un tā, piemēram, vēlam no pāris reportzinām uzņēmumu, tad par jauno tēti var tāds priekšstats, ka viņa ir ļoti moderns rajons, ka tur noteikti ir labi. Tad Rīgas kontekstā viņiem tā kā zemāk kā lokomotīvas rajons. Bet patiesībā būvniecības kvalitāte tur ir diezgan slikta, un jau pēc gadiem viņam notika ieteikties cilvēku teikt, ka tur ir būvēts būtībā no smiltīm un ūdens tās mājas, un tāpēc problēmas ar pelējumu, ar šeit izolāciju, un viņš nerekomendētu pārvācies tur, tāpēc arī viņš saka, ka viņš drīz plānā pats pārvācies uz citu rajonu. Ar stāvvietām kā tā aiziet cilvēks no malas, tur ir dzīvot daudz stāvu autostāvviet, diezgan plati. Bet tās ir pa maksu un diezgan liela maksa mēnesī, līdz ar to viņas nav aizpratīt. Tieši tā, kad mēs dzīvot tā mašīnas, stāvējās rupsi, pagalmos vieta nepietiek visiem, un diezgan trūkst kaut kāda vieta, kur aiziet, kāds daļais valsts, vai ka būtu tās izvēles pagalmā, tad uzreiz birojo, tur nobekārtājums ir labs, un tur ir moderns un kvalitatīvs, bet trūkst kaut kāda vieta, kur aiziet. Okay. Viņa dzīvo 7. stāvā un mēs kā teica, dieli izstrādā visu, kur ļoti daudz viņa remontēt. Viņa ar bērniem, grūti pārvietoties, ziemā viņa diezgan saulaicīgi atlas. Arī saka, ka
sanatoriju un studenti mūši. Ja vispār patīk virsūt, nav arī skaļi. Jautājumi viņam par to ēstu, vai nav tā kā darbšiena, kur būs sliktas, viņš atsimīs vai nē, viss tā kā apmierīgi, nav nekādi vēlējumi, vai viss tā kā ir labi. Viņa noteikti ieteiktos rajonu, jaunajām ģimenēm, un teikt arī inflācijas, arī ļoti to darbās, un jā, super viņām viņam ieteiktos atsākt. Vēl kas? Es neintegrēju apkārt darbinieks, tādā birojā esmu viņas izkoju pirmajā stāvā pie galda sēdēs domāt, kā ir administrators, kā tāda apkārt darbinieka. Viņa arī tur diezgan nejauši strādāja, pēc to, ka mēs jau gadu, bet jau viņas, ko pagaidām es esmu tieši tas, kā izglīt publiskās logas, kur tāds nākot, un viņiem bieži notiek ar pasākumu jāatkārtās, un tad cilvēks nākot iesniegtajās birojās attīstīt. Un tur ir tās kafēnijas, diezgan daudz, bet tad to jāiesniedz jāmācās. Jā, tad viņam pats personīgi arī gribās, lai tur pēc savā biroja zonā, arī tajā skaļā zona par porciem. Un tad pēdējais viņas, ka es viņai liekam tā certifikāciju, tas gribās kaut ko gaumīgāku. Tas nevar mūsu paļķā patīk. Ir tā viņam, es tam pēdējās gatavs pēc to jāvāk. Es sapratu. Labi, vēl kādreiz arī palika, ka jūs izķēpat to priekšā. Man to vasarā es neesmu, lai es teicu, ka vien nav vajag piloti tagad vairāk. Tad jāpēc pāri man līdzi. Vēl ir, ja? Mēs skatāmies tev, vai nē? Ok. Tas pastāvs nebija izmēģis vienā vasarā. Es vismaz teicu, ka tās bildes, tur tiks pamāt, es ļoti daudz varbūt padziļināt analīzi, bet noteikti no katra leņķiem, es arī man kaut ko tās perspektīvas dielas, ka tur ir films, ka tur cilvēks pateic vienmēr dzīvājumi. Bet tas ir fotogrāfi mokā. Bet jā. Ok, paldies, paklausīt. Nu, kā pirmais tiesnieks, tā kā īpatais puses par projām. Tā, un to mēs tam izgājuši, ka izgājuši cauri atskaitot to, ka bija pirmā komanda, kas no augstus, kas no vēlāk, vai ne? Tad mēs jau jums, pēc tam būs prezentācija no Venta, un tad būs mazliet šīs no Kapitāns un Andra, bet jūs sāks līdz lapums, nav nepavēr. Tad būs tā, tas portāls. Mums tad bija. Jā.
mūsu izvēlētais materiāls bija mierīla, ko mēs pētījām kontaminētāk. Tas, protams, kā jau es iepriekšējā lekcijā minējām, tas nav uzreiz tā kā acīm redzams, tas ir kā kvartāls, tomēr tajā darbojas ļoti daudz radoši un jauni un mazi vietēji uzņēmumi, ka tas tiek uzskatīts par tādu radošu kvartālu, ja to sauc par Mierielas republiku. Pašā, protams, ir visi šie mazie vietēji uzņēmumi, tā ir viņu galvenā lieta, ar ko Mieriela ir zinām, vai ar šo savu hipsterīgo noskaņu. Bet par tādu, parunāt par to kriminalitāti, tad uz ielām noteikti nav daudz cilvēku sastopams uz Mierielas, bet tomēr visas šīs mazās kafejnīcas un veikaliņi tajos vienmēr ir sastopami kādi cilvēki, ir īpaši Kalvē un Roketbrīnā, kas ir ļoti zināmas jauniešu vidū, un kā arī pasaules cilvēku vidū. Un noteikti, tāds, protams, vairāk cilvēku noteikti ir arī vasaras laikā sastopami, ņemot vairāk cilvēku Kalvas kvartāls un Brijāna kvartāls, kurā ir dažādi bāri un vietas, kur jauniešiem patīk pavadīt laiku. Un, lai gan tas piesaistā lielāku cilvēku plūsmu, tad, domāju, pēc manas intervijas es spriedu, ka tas var nākt arī kā mīnus, jo pēc kādas jaukas piekdienas vakar, tad nākamajā rītā var diezgan atstāt lielu miskustu uz ielas. Par pārmantātiem uzņēmumiem, lielākajiem noteikti tāds Latvijas mēroga, Latvijas uzņēmums noteikti būtu Laima, bet tāds starptautiskais ir pārmantātais uzņēmums ir ROS. Viņiem arī kopš Covid tā kā nāzi nogriez attīstību, jo tas mājaslapas lielākie pasākumi, kas bija notikuši, tie bija tieši pirms Covid, kas tieši no to 2019. gadu. Viņiem bija tādi Mierielas svētki, varbūt viņi no reiz uzzināja, un tie kopš Covid nav bijuši. Tie ir atstāti. Intervijā teica, ka būtu labi kaut kā tāds atklāt. Viņi jau labu laiku runā par to, ka vajadzētu to uzlikt tādu brandingu tai Mierielai un lai tur arī veidotos vairāk pasākumu un tā, bet Covid-19 nekas tāds nenotiek. Un jūs mums konstatējāt rakstīt augstā par to serendipity, ka veidot tā kā par to pamatvērtību. Mūsuprāt, Mieriela ir tā kā diezgan labs piemērs tam pašam serendipity, jo ir ļoti daudz izveidojušies uzņēmumi, kas ir veiksmīgi sakrituši uz vienas ielas, kas vēlas uzturēt to savu radošo noskaņu un turpināt tā kvartāla attīstību, bet, lai gan tas viss ir šobrīd apstājies. Bet, protams, kad, lai veicinātu šo vairāk dinamisko un iedvesmojošo vidi, tad ir, un šis nejaušās vērtīgās tikšanās, noteikti būtu vērts attīstīt kopstrādes telpas un pasākumus, kas veicina to jauno ideju un projektu. Tas ir viss no veici. Galvenie tie tehniski konsulti atgādināt, kur jums vairākās no kvartāla formas arī tāda tajā mazāk tehniski formātas, kas pakalpojums servis un kafejnīca. Laimīgi uzreiz kopā ar veikalu. Un rokas ir tieši, domāju. Ok. Jā, tas man ir izsīkās, tāpēc bet tas teicu teicām, tur ir to izpējās naudas, tas svarīgi kvartālā. Es nezinu, organizācijām, man ir sportām apmērs, kaut kā veidojas. Tas veids gan konkrēti pārmācības un biotehnoloģiju nozarē. Tas jautājumu, kā jūs lokāties uzņēmumu, mēs saņemām tādu kārtīgu vēstures par pašu ēku. Vairāk no tā visa izrokām visai ēkai ļoti lielās pievienotā vēsturiskā vērtība. Īpašnieki uzbūvē uzcēla ēku jau pirms kara, bet vairāk no gadiem pēc kara un birokrātijas pārsties apmetēt šo īpašumu un restaurēt. Tāpēc tai lokācijai tā būtība ir vēsturiskais, un tāpēc tas ir baigā atbildība. Un jautājumā, kas ir mērķa auditorija šajā kvartālā, tas tās ir Šuster rajons, kas arī visi biznesa centri
nebūvēs, bet apkārt ļoti daudz vērtības ēkas telpas, un nav īsti vietas, kur izvot tādu industriālu parku. Un pēc tam gan piebilst, kad loģiski šim kvartālam rada palikt ar atsevišķajām ievielu būtībām. Agrāk kaptu zonām visām tādēļ trūkums kvartālam no viņas atgadājums, kad nav tur pārējais, un nav autos pārējais, kā maks autos pārējais, tad ja tu maz un ja tu nesamaksāt autos, tad tu diezgan ātri nesamaksāt. Bet jā, par lēkšanu, tad ja komandiem kopīgi aiziet pārējais, tad fakti tikai maza restorāna, nākā bildi, jā, kvartāla nākotni un uzņēmē darbības kopumā tādu skaidru atbildu mēs neņemam vairāk tikai tādu patreizējo vīziju, kā vairāk kāds. Līdz izstāstīt cilvēki nav pilnībā atkarīgi no automašīnām, bet ir ērti piekļuvi sabiedrisko transportu, atdomās par velosipēdistiem, vairāk velo novietnes. Un būtībā būs svarīgi kvartālam izvirzīties prom no automašīnām, lai tas būtu pieejams gājējiem un galvenokārt drošs. Tad jautājums, kā kvartāls atšķirās no citām vidēm uzņēmējdarbības. Labs piemērs par to, ka šīs birojas atradās pusdienā, atbilst investori, ievēro jauno biroju, jo renovēto darbības sajūtā, par to, jūs iedomāties to atšķirību ar to veco biroju, tad sajūtā nevērts būt. Jā, labi, atomiskā tur ir. Valdemāra Pastāža, Vēlama arhitekta darbinieki, vēlējās būt anonīma un arī negribēja ne bildīt, ne vārdu iedot. Kārtībā reizēm, un viņi ļoti, ieskicējot nesaukšu katru jautājumu, viņi ļoti tiešām arhitektoniski vienkārši šī kvartāla apskatīšanā. Pirmkārt, viņi negribēja tomēr saistīt Valdemāra Pastāžu uz Briānu jau kopā ar Mierievu. Viņi gribēja to bišķi nedalīt, jo krietni citādāk tā funkcija šķiet. It kā abās ir radošais, bet vēsturiskāk un tuvākajā vēsturē pilsētas Mierievu ir tāds hipster radošais rajons, un tad Briāna jau ir tāds uzņēmējdarbības radošais rajons, kas būs vairāk. Un viņi pieminēja vēl, ka par to mērķa auditoriju ļoti tā arhitektoniski un arī par piekļūstamību arhitektoniski, ka aizbrauc viegli, bet universālais dizains tur nav ievērots, ne Mierielā, ne Briāna ielā, principā vispār. Tur par to veco bruģeru ratiņķātu pārvietoties noteikti ir nenormāli sarežģīti un tā tālāk. Un ieskicēju, ka mērķa auditorija noteikti pašai Mierielai, ka tie cilvēki. Viņi nosauca jaunietis, varbūt pat visus skolēnus līdz vecumam, kad viņam ir ģimenei bērniem. Jo pēc tam ar ratiņiem grūti, tāpat kā ratiņķās grūti, vecākiem cilvēkiem tur mazāk ko darīt un tā tālāk. Šī paša ēka, par ko viņi pieminēja vēl, ka tajā vietā pats, piemēram, salīdzinot ar citām vietām, šajā vietā pats ēkas apsaimniekotājs laiž iekšā vairāk tādus radošos uzņēmumus. Tur ir akciju sabiedrība viena un tur ir arī apdrošināšanas birojas, bet pārsvarā ir arhitekti, marketings, tādas alternatīvās uzņēmējdarbības radošās formas. Tas ir tādas nosacītas, kur ir kaut kas radošs, kas to regulēja pats šīs ēkas apsaimniekotājs. Protams, tur arī mazliet kafejnīcas un restorāns pirmajā stāvā apakšā. Jā, baigi vairāk zināt. Jā, mana saruna bija ar veikalu M50 vadītāju un īpašnieku. Viņa pati ir ļoti tāda krāšņa un radoša persona. Viņa teica, ka arī mērķa auditorija šim te kvartālam ir šādi cilvēki centrēti uz mākslu, kultūru, arhitektūru. Interesanti,
stāstīts, ka 12 gadiem šis kvartāls ir bijis arī stipri radošāks, un tagad tas ir paplēnējis, bet, kā viņi teica, tas jūtam atkal atdzīvojās. Tas, ko viņi minēja, lielākais trūkums visā kvartālā, ir viņai ļoti prasītos šī velo celiņi un velo novietas, viņai tas liktos loģiski un ērti, ka tas šajā kvartālā būtu. Kā arī mēs runājām par to, ka visu ielu garumā ir dažādas vietas, kur tāds kā tukšumi, vienkārši nav ēkas vai kaut kas pamats. Un, manuprāt, tā ir laba iespēja urbanizēt šo vietu, kā arī viņi teica, ka viņi gaidās investorus un cilvēkus, kas būs gatavi šo vietu sakalpot par kaut ko, radīt kaut ko jaunu un inovatīvu, respektīvi piedodot arī varbūt tādu urbāniskāku šo vidi. Jā, viņi teica, ka noteikti jūt saistību ar citiem uzņēmumiem šajā kvartālā, jo viņi strādā tāda kā komūna, tāpēc arī tā saucās Mierielas republika, jo viņi prāt visi šie uzņēmumi ir saistīti un arī uzņēmumu vadītāji cilvēki, kas strādā jūt, ka tā ir tā viņu vieta un ka tas ir kaut kas savs. Jā, kaut kā tā jūs. Man bija intervija ar Rotundīgu Baristu. Uz jautājumu par to, vai viņi uzskata Mierielu par radošo kvartālu, viņi teica, jā, ka tas varbūt nav tā kā, konkrēti rakstīts definēts, tas ir radošais kvartāls, bet kur viņi jūt to radošo noskaņu visas ielas garumā un visus radošos uzņēmumus. Un kad tas dod tādu savu auru pašai Mierielai. Un no tāda uzņēmējdarbības viedokļa viņi uzskata, ka priekš kafejnīcas, tad Mieriela ir ļoti laba lokācija, ka tur patiešām cilvēki dodās pēc kafijas un strādāt uz vietas un kad tādā ziņā nevar par to sūdzēties. Un tāds galvenais lielākais mīnus, ko viņi uztver šajā visā bija stāvvietas, kur nav kur noparkot mašīnu, ir pirmkārt naktas stāvvietas, otrkārt Mieriela pat ir šaura, līdz ar to ļoti bieži atklātās mašīnas traucē tramvaju kustību, kas tad arī ietekmē apkārtējos. Kā arī viņi pieminēja Tallinas kvartālu, pēc kur brīvdienās tiek atstāts diezgan liela nekārtības vielas. Un, jā, ka galvenā mērķa auditorija mums tad ir, kad ir labas kafijas un konditorijas mīlētāju vietas, kā arī jūs varat uz to kvartālu. Viņus uzskata par radošo kvartālu, iegūt piedarību un cilvēkiem atrodās ļoti līdzi refleksējot. Intervijā es arī jautāt visu, ko viņi bija runāt par to, tieši par tā brandingu, kas ir kvartālā, tad viņi uzskata, ka pilnībā nepieciešams. Pilnībā nav pieciešams. Nav nepieciešams. Kad runāt par kvartālu ļoti labi raksturot cilvēku, bet kādi jēga tērēt, tāpēc, ka līdzekļi priekš kaut kā, kas vienkārši nestrādāt un tādā karā. Un viņi vēl uzsver, ka viņai video un apvērts, tas kā baznīca, ka viņai nekam nebija tā reklāma veidot, jo viņam sekot ir uz to radīt, un pats reizes skatāmies vēl, un tas pats jau arī tos visus cilvēkus savu priekšā un Es intervēju Laimas Tautautas muzeja vadītāju. Viņš nevēlējās fotogrāfiju un arī ļoti tādā formālā veidā aizsarunot. Un jautājumu, vai viņi uzskata Miera jau par inovāciju kvartālu. Jo tad viņš pretēji MTL teica, man intervētā teica, ka drīzāk nekā jā. Jo par tās Miera jau pārvērt, tiekot runāts jau kādu laiku, tad īsti nekas nemainās. Teicu, ka esot diezgan bieži bijušas sapulces, kur tiek apspriesta tādu kā kvartālu perimetru izveidi, nodalīt viņu un padarīt viņu vienkārši tiešām par kvartālu, mēs vairāk par daļu no ielas. Un daudz, ko viņi teica, man kolēģi jau pieminēja, bet man interesanti likās, ka
viņiem bija oriģināli tur pats fabrikas, pārāk uzņēmums, un uz lokāciju tam īsti neatrod, bet pārāk laba ir loģistika un ar ražošanu saistītām lietām, bet muzejam un veikalam lokācijas ir ļoti labi, jo, kā piemēram, minēju, kad krāni tiek iebrauc turisti, 20 cilvēki jau atnāk uz šeit, lai jums ir diezgan tālu. Un paturpināt par to pašu, viņi teica, ka sadarbība ar citiem uzņēmumiem arī esot diezgan jūtami, viņiem, jo cilvēki, kas atnāk ciemos pie viņiem, arī tālāk aiziet pie tām pārējiem uzņēmumiem. Miera ielas sāktos arī šī sadarbība esot jūtama visvairāk. Pārējo visu jau pieminēja kolēģis, ka vai nevēlos atkārtot. Viņam ir iespēja izdarīt kādu braukumu, savu nolūku, kur ir kāds prasā, lai tie cilvēki arī grib daļā no viņa, viņam ir jābūt aktīviem un aktuāliem komunikācijai. Pie viņām ir radošas darbnīcas, kafejnīca, kas tāpēc arī coworking. Tā ir pagalmā atrodas bārs un arī ir kafinē un notiek. Jā, apstādi varētu būt kaut piemērs, kur varam diskutēt pie reikinājumiem par kopienas pasākumiem, atvērtām darbnīcām un par disciplināriem sadarbībām. Viens no lielākajiem galvenajiem uzņēmumiem, kas šeit ir Rīga. Šī radošā kopiena un kultūras iniciatīva atdzīvina pamata spēks un teritorijas, piedāvājot telpas māksliniekiem, sociāliem uzņēmumiem un kopienas projektiem. Viņi arī piesaista dažādas pop-up uzņēmumus šajā kvartālā un vispār apstādījus kvartālu darbojas uz pagaidu lietošanas principu, sniedzot iespēju eksperimentēt ar jaunām idejām un iniciatīvām, kas varētu tā kā viegli popularizēt šo kvartālu. Un par pašiem pop-up uzņēmumiem tie ir tādi eksperimentālie uzņēmumi ar jaunām idejām, kur popularizēt dažādus produktus vai mūzikas pasākumus vai mākslas galerijas. Un viens no šādiem piemēriem bija Bolderā ir ledus, kad bija pop-up vieta, kurā tika piedāvāt eksperimentālos saldējumus un dessertus. Un runāt par publikas sēkām, ir divas sēkas. Viena ir sagatā vairāk sēka pasakļiem, kur notiek meditācijas, dievmeditības un tālāk, un otrā ir sagatā medības kabinets, kur ir portums kā meditības, un tur ir
visu priekšlikumu, kā arī apvienot visu parasti. Un vēl no tāda trūkuma risinājumiem ir izveidot tāds kritiskums komunikācijas vai visu Un par to peļņas jautājumu, kā mēs jau minējām, tad Hartovs pieder Līdz no Baltijas. Un, mēs secinājām, ka tas ir pagaidām tādā konservācijas stadija, ka viņi plāno to izlabot ar Rail Baltica attīstību, lai tas kļūtu par tādu modernu radošu kvartālu. Un tad pagaidām tur īsti nav tādas lielas peļņu ieguves, bet ar domu, kā tālāk attīstīties un tad mēs jau redzēsim, ko viņi izdomā. Kā mēs priekšējām fokusēties tieši problēmām, tās labās lietas labas iespējām, mēs zinām, bet mums ir kā veicināt. Amatieru grupas dalībniece. Viņai tieši nepatīk, jo īstenībā viņa nepatīk tā konkrēta organizācija. Es to, ka vēl pusstundu, kas viņa nepatīk ar cilvēku, kurš ieslēdz skāļu, viņa nepateica tiešām, bet jā, un pati skāļā bija ļoti priecīga. Arī viņa teica, ka tas mājās ir, tas ir ļoti sliktas stāvoklīs, bet visvairāk viņa nepatīk brīvlietā, jo viņa gandrīz sabadumē. Jā. Bet kas viņa patīk, ka tur ir ļoti daudz dekorāciju, viņa patīk, ka tur vārds, kas bija atvērts, un tur ir klājīgi. Viņa teica, ka no visām vietām, kur viņai bija koncerts, tur bija vislietāk. Ok. Bet ko viņš arī vēlāk jāuzlūdot saņemt turpinājumu? Jā, viņa bija arī ar apmeklētāju, kas viņš bija apmeklētāju, viņa apmeklētāju, un negatīvi arī pateica par dzīves apmeklētāju, jo tur arī tur bija kaut ko nesadzīvē, un arī viņš negribētu mūziku, un tur arī ir problēmās ar telefonu, arī viņš pieminēja, ka tas pasaules viņu ir grūti atrast, jo tur nezinu. Tur nav kādu ziņu. Viņš pat uzzināja vienkārši, ka viņš ieliek ielā un ieredzēja to lasu. Tā ir interesanti, un viņš pienākās, bet ja tu nezinu, tad tur gribēju, jo es kāpēc zinu, ka tu nezinu, vai attīstīt cilvēku. Konkrētā lapa, kas tad ir tas pasanās, pētis, bet STL ir tas pasanās, un tā liela kultūra, protams, izstāst ir viens tā veidiem, kā inovācijas kvartāla manifestēt savu klātbūtni un pilsētā. Kaut kas tālāk? Jā. Nākamais? Aprīļa nākamais, man arī paskatīt par to būtis turpināt vai ļoti būtis saistīt ar pasauli demokrātiju, jo tur ir turpināt, ka viņš nepēc vai redzēt, un arī viņš pamanīja, ka ir liela pauze po koncertu veidošanā, Tad regulāri notiek koncerts. Tad regulāri notiek koncerts. Ok. Nedod patālu. Jā, bet viņš arī patīk, ka viņš ļoti patīk, ka tā darīt. Ok. Vēl Es intervēju Paulu, kura dzīvo netālu no šī kvartāla, kā 20 minūtes, un viņa ļoti aizjaujās ar mākslu un visādām radošām lietām. Viņa pat nezināja, ka viņa dzīvo netālu no šāda kvartāla, un uzzināja to caur šī video uzņēmumu, ka viņa interesējas par dažādiem pasākumiem. Un tad viņa bieži ir bijusi visādiem kādiem koncertiem, mākslas galerijām, kafejnīcām, kas šeit ir notikušas, un runājot tieši par problēmām, viņa ļoti uzķēla to, ka ziemā tur notiek ļoti maz pasākumi, īpaši mākslas
saistībā, jo visi galerijas parasti tiek izstādītas ārpusē, un visi mākslas darbi līdz ar to laika stāstu ļoti ietekmē, un dienas laikā tur ir ļoti, nav aktivisti, un tad vispār iekārtas ļoti kvalitātes responses. Galvenais, kas brīvība, kurš organizē maziem uzņēmumiem klātiem, arī tie tās intervijas, kas man bija, viņi noteikti arī teica, ka finansiāli, bet brīvība ļoti balstās uz iztermiņa, dažādiem līgumiem un tā, un tad tā nākotnes vīzija nav tik skaidra un vajadzētu tā skaidrāk, kā tas notiekās finansējums tieši kvartālam, jo tas ir tāds ļoti perspektīvs. Tā, kas mums paliek tālāk? Tas bija viss, vai ne? Jā, tad mums slēdzam Benku, apkalpojums Grausmanis. Jā, Brainstorm Innovation, man liekas, tur ir labi. Tā mēs arī šīs kalpas apšanā ieteikti. Paņemāt šo datoru. Es domāju, ka iesaistat pie galda prātos šo Brainstorm. Mums te būtu jāskatās vienā teikumā. Tad, Matija, vēlreiz, kas ir tas brīvs kaut kas derīgs jāizveido? Es uzlācīšu origami, tas arī. Jā. Varbūt tā dzēme ir vidas kultūra, ko mēs printējām uz
Viņš motīvi var uzdot šo QR kodu, ka kamēr prezentē, viņi var novērtēt to telpu. Bet vai tā viņš ir pieejams kaut kur tajā? Viņa video prezentācija LND. Trīs minūtes paliek. Viņiem no biometodas, tad viņiem ir Viena minūte padomāt par prezentāciju, tagad stāstīsim. Bet tas ir normāli dārgi. Laiks ir beidzies, sāksim ar pirmo komandu. Tātad kopumā kapteinis 10 sekundēs īsi pastāsta, kā tad jūs risināt kādu no problēmām ar to, ko jūs uztaisījāt. Droši vārds, Mums ir uzlocīta laiva, un tas, ko Viskan kvartāls piedāvā kā reizi tur nokļūt, ir ar laivu arī, kas iespējams no centrē. Tur man bija 9 minūtēs, praktiski, pie viņiem var nokļūt. Un, jā, šī būtu tāda kā viedzīme tam Viskan kvartālu. Lai zinātu, ka tur var nokļūt ar laivu. Aplausos. Komanda 2, returē, betoniņi, jā. Jā, tātad mūsu problēma mūsu nācija pakalā bija labiekārtojuma trūkums un apzinājuma trūkums. Mūsu ideja ir veidot betonu soliņus ar pievienotām šajiem te
apvienojam kastē, kur būtu šie te koki, dažādi augi, kā arī pievienotā vēl lieta. Jā, padomā, varbūt tas beigās ir tā kā SketchUp moduļu bāze, ko cilvēki paši var komplektēt, un tad izdomā tikai tam, bet jā, vai bija moduļu bāze, tad tālāk ir tie vienkārši printeri un dizainēti. Ok? Aplaus jums! Mums ir daudz vienādu portālu, un mēs izanalizējam, ka vairākam portāliem ir savi zīmoli, piemēram, Latvijas portālam kā lapse, jaunajā teikti ir pērtiķis, un mēs izdomājam, ka mēs varam katru kvartālu izveidot savu skulptūru, kas atgādina kādu cilvēku, dzīvnieku, un katrs apmeklētājs uzreiz vēlētos apmeklēt visu kvartālus un varbūt nofočēties pie katras skulptūras, un uzreiz mēs izveidosim tādu situāciju, kur cilvēks uzreiz visu kvartālus. Tas ir forši kā spēle, bet padomājiet noteikti par to, kā viņu monetizēt. Tādā ziņā, ka par skulptūru kādam jāmaksā, un vai tur varbūt atkārt viņu biznesu. Tālāk ideja. Aplaus jūs komandai. Saturs pie šodien. Jā, droši. Saturs man komandai. Saturs jūs ir gatavi. Go. Problēma tāda, tā brīdi viņai ir lielākā problēma nav piekļuvi tām cilvēkiem patīk tās veidājas. Ko mums darīt? Mēs viņu organizētu. Attiecīgi cilvēki izstaigājām mašīnai, izbraucām. Mēs piegājām, jā, mēs vienkārši veidot jaunu struktūru. Un tā mēs piegājām konceptuāli. Tā čūsu vai ne? Tā kustībāties. Un tā arī mēs to izslēgām. Jā. Padomājiet par pēļu, bet tāds komālā, kā vasarā būt. Aplaus. Wow! Labi, teiktāk, un tas ir go. Mēs aizlasim modulāru skatuļu sistēmu, lai atjaunotu pasākumu spīdē portālā, lai ielicinātu katram pasākumu vajadzībām savu veidu skatuļu vai vietu vai konferenci vai tādu. Ok, vajag par. Padomājiet atkal par to, ka vajag izvest, transportēt, transportēt, pamatus, tādas, ko nepalīdz blokiem. Satītā konferenci sastāvs vispār ir kādas idejas. Wow! Mūzikas akadēmija patīk. Septītē. Tā ir aplaus septītē. Tā kā mums kabinīt. Mēros ir tas kā suņi būna. Tā jau var paņemt zūmu, Jā, tas piepūšanās kabinīt. Cilvēki iet, kā izolēt. Kā paši aplausi. Mūsu kvartālā lielākā problēma bija dārgās stāvvietas, kas stāv tukšas. Mēs to risinātu maksas, kas arī mūsu kvartālā varbūt piesaist vairāk cilvēkus, varbūt tur ir nauda mašīna. Un tie cilvēki, mēs teicu, esam to uzveidot ar maksas stāvvietu, kārāt naudu, un tā ir tās ārstījās, kas ir šķietā. Man patīk, ka tas monetizācija un tā ir no savas lapas foto, jā, tas ir ļoti labi. Ok, šī uzdevums bija jums parādīt, ka labas idejas var rasties arī ātri, realizācija ir ilgāk, un tagad es ceru, ka tikpat ātri jums veiksies mājas darbi, un tad mēs jūs laižam projām. Kas tad ir mājas darbā uz nākamo reizi? Ir jau ielikts Miro, bet kopumā jums būs jāturpina, kā jūs redzat, lielākā daļa mājas darbu pēc tam turpinās un atgriežas pie jums, un tad šoreiz mēs turpināsim individuāli bias mājas darbu par domāšanas kļūdām, un iespējams jums ienāca prātā, ka jābūt kādam veidam, kā ar viņām cīnīties, un tad šie ir domāšanas rīki, kas jums katram individuāli uz vienas A4 lapas būs jāsagatavo. Angliski viņus var meklēt kā razors. Varbūt jūs esat dzirdējuši par Occam's razor, kāds no jums? Viens nav dzirdējis par... ko tas nozīmē?
vieglākais risinājums parasti ir īstais? Jā, vieglāk izskaidrojamais risinājums kopumā, teiksim, var mēnesi nolaišanos nofeikot, bet tas beigās būtu grūtāk, kā to izdarīt pa īstam, vai tad, teiksim, bieži vien kaut kādas konspirācijas teorijas, lai attaisnot, izmanto šo Occam's razor, ka tas ir vieglākais veids, kā kaut ko izdarīt, parasti ir vienkāršākais, vienkāršojot pašu Occam's razor, kurš ir bišķiņ sarežģītāks izskaidrojumā. Ir tāds Hanlon's razor, kāds ir dzirdējis par to? Viņš ir ļoti labs saistībā ar Trumpu iespējams. Un angliski tas tā, never attribute malice to something that can be adequately explained by stupidity. Tas nozīmē, jūs domājat, kāds jums tur mēģina ieriept, bet viņš vienkārši nemāk vai arī nav gudrs, vai viņam nesanāk. Nu tā, nevienmēr to var pielietot, bet viens no domāšanas veidiem, kā tikt galā ar to, ka kāds tur politiķim speciāli mēģina ieriept, varbūt viņi vienkārši, nemāk, netiek galā, grūti pašiem. Nu lūk, kopumā tādi ir daudz, tā kā jūs nevarēsiet atkārtoties, tāpat kā iepriekšējos mājas darbos, katram ir jāuztaisa savs individuāli, un viņus latviski var meklēt, viņi sauc ar epistemoloģiskie rīki, zināšanu analīzes metodes, vienkāršot lēmumu pieņemšanas sistēmas, bet man patīk tas mental modelis vai razors ir vieglākais veids, kā viņus googlēt un skatīties, un tad atcerieties, ka jūs nevarat atkārtoties, tā kā tas, kurš pirmais ieliks, tam būs vieglāk, un kopīgais mājas darbs jums ir ļoti svarīgs, jūs atkal dalīsiet lapu divās daļās. Vienā pusē jums ir tāda īsais apskats par jūsu izvēlēto mentoru. Tiem, kam vēl nav mentors, tad mēs palīdzēsim atrast. Tad sazināties ar mani. Un otrā pusē jūs šī mentora ieceri integrējat jau kaut kādā veidā šajā kvartālā. Atrastot vairākus, nevis taisot reālus prototipus, bet vairāk sarakstu ar iespējamiem pielietojumiem. Ideālā gadījumā tie būtu, piemēram, 10 pielietojumi. Varbūt betona soliņi forši, bet varbūt tas, ka jūs pameklējat daudz dažādus veidus, kā šo produktu, ko jūsu mentors realizē, vai tehnoloģiju, var integrēt inovāciju kvartālā. WhatsApp arī būs mājas darbs. Kaut kā tā, vai ir jautājumi? Jautājumi nav, jums to jāskanās bibliotēkā uz RTU, tad aplausa bibliotēkai par foršajām telpām. Jūs tad palīdzat bibliotēkā šīs telpas uzlabot, ir tādi QR kodiņi, vai tad to citu reizi var aizpildīt. Es pieņemu, ka nākamreiz laikam lekcija būs RTU, un tad pēc tam atkal bibliotēkā, bet mēs par to jūs vēl painformēsim kaut kā tā.